Re, viss ēters ir te! Spānijas galvaspilsētā Madridē šodien sāksies NATO samits. Tajā Latviju pārstāvēs valsts prezidents Egils Levits, Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš, arī aizsardzības ministrs Artis Pabriks un ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Un ar Edgaru Rinkeviču mēs šorīt esam sazvanījušies. Labrīt! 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 NATO samitā šonadēļ ir plānots pieņemt jaunu alianses strateģisko koncepciju, kas arī ļoti nozīmīgs lēmums mūsu reģionam un arī konkrēti Latvijai. Ņemot vērā pašreizējo situāciju, vai esat pārliecināts, ka alianses dalībvalsts spēs vienoties par būtisku militārās klātbūtnes pastiprināšanu tieši Baltijas reģionā? Jā, jo lēmumi jau ir sagatavoti. Es negaidu vairs nekādus pārsteigumus, ļoti intensīvi. Faktiski jau no februāra beigām, nevis pēdējo dienu laikā, bet jau no februāra beigām ir strādājuši gan diplomāti, gan virsnieki, gan aizsardzības nozares eksperti. Bija diezgan sarežģīts saskaņošanas process, jo bija jāatrod gan valsts, kurām ir attiecīgās spējas, gan arī, protams, jāpanāk politiski vienošanās, bet es vairs liels pārsteigums negaidu. Es ceru, ka valstu vadītāji šodien, sakoties samitām, faktiski galvenās diskusijas būs rīt un parīt, spēs vienoties par piedāvātajiem lēmumiem. Tātad jūs sagaidat, ka nevienas dalībvalsts pārstāvi neiebildīs pret jaunu koncepciju? Ja kaut kas tāds notiktu, visticamāk, mēs tādā gadījumā nebūtu, varbūt tik pārliecināti, bet otra lieta tas, ka šis sagatavošanas process bija samērā, es teiktu, rūpīgs un diezgan sarežģīts, un mums arī vairākas reizes nācās ļoti stingri uzstāt uz vairākām pamatlietām. Negāja viegli, bet rezultāts šobrīd ir tāds, ka, cik es zinu, pašlaik nav būtisku iebildumu nevienai valstī. Protams, sagaidīsim samita beigas. Ir bijuši samiti, kuros pēkšņi sākās drāma. Bet vismaz jautājumā par Baltijas valstu drošību, par austrumu flangu pastiprināšanu šobrīd šķēpi netiek lausti. Par Baltijas valstu drošību runājot, Igaunijas premjerministra pagājušajā nedēļā pauda, ka šobrīd NATO plāni Baltijas aizsardzībai ir stipri nepietiekami. Vai tagad ar šiem jaunajiem lēmumiem, ko sagaidam no samita, situācija varētu mainīties? Redziet, Igaunijas premjerministra pateicis to, ko mēs esam teikuši no 24. Februāra rīta, tāpēc arī pēc Baltijas valstu un Polijas kopīgi pieprasījumi tika sākts 4. Panta konsultācijas, tieši tāpēc šis process sākās. Tie plāni, kādi tika apstiprināti, faktiski sākot no 2014.–16. Gada, bija samērā derīgi tai situācijai, kāda bija līdz Krievijas iebrukumam Ukrainā. No šai situācijai mainoties, Krievijas spēkiem nostiprinoties Baltkrievijā, mēs pieprasījām attiecīgi paskatīt ne tikai plānus, bet arī klātbūtni. Sabiedrotie jau ir parādījušies lielākā skaitā gan Igaunijā, gan Latvijā, gan Lietuvā. Un es teiktu tā, ar šiem NATO samita lēmumiem, bet tiek būtiski nostiprināta klātbūtne, ka vēl šos lēmumus ir jāizpild ar papīriem nekaro, ir jābūt būtiskām spējām, tam vēl būs nepieciešams laiks, mums ir pašiem savi mājas darbi, bet mēs to redzam tikai kā procesa turpinājumu, nevis procesa noslēgumu. Tātad mēs izvietosim gan Latvijā, gan Lietuvā, gan Igaunijā brigādes līmeņa atbalsta elementus, komandodības struktūras, nostiprināsim savu infrastruktūru, tiek piesaistīti papildus spēki, bet par to nekas nebeidzas. Situācija ir ļoti mainīga un nebūs tā nekad, kad viens plāns derēs visām dzīves situācijām un būs derīgs, teiksim, kaut kad pēc 3-4 gadiem plāns nemitīgi pārskat un koriģē atbilstoši drošības situācijai. Un skaitlis, ka raugoties, cik tas būtu, ja papildinātu mūsu Baltijas reģionā karavīru klātbūtni? Jums vakar bija diezgan labi intervija ar aizsardzības ministru, viņš diezgan labi izstāstīja. Es domāju, ka man šeit nav ko īpaši piebilst, varu tikai teikt, ka kurā brīdī šobrīd gan pastāvīgi, gan rotācijas pamatā, gan Latvijā, gan Lietuvā, gan Igaunijā, katrā valstī atsevišķi ņemot ir vairāki tūkstoši, tuvāk
4000. Bet ņemot vērā to, ka NATO klātbūtne sastāv no diviem elementiem, tad šie skaitļi mainīsies, un mēs esam ieinteresēti, lai pēc iespējas vairāk sabiedroto bruņoto spēku vienības arī piedalītos dažādu veidu mācībās, apgūtu šo reģionu spēku sadarboties ar mūsu bruņotajiem spēkiem. Tā kā es nedomāju, ka šeit pats būtiskākais ir, cik vienā dienā būs karadzība. Daudz būtiskāk ir pretgaisa aizsardzība. Mēs redzam, kas notiek Ukrainā. Daudz būtiskāk ir krasta aizsardzība. Daudz būtiskāk ir šie atbalsta elementi, komandu struktūra, kas spēj pārņemt vadību par vienībām ļoti straujā veidā, piesaistītās vienības. Un jūs jau zināt arī, ka ļoti būtiski palielinās NATO ātrās rēģēšanas spēki. Vakar NATO ģenerālsekretārs runāja faktiski par 300,000 karavīru. Neaizmirsīsim arī to, ka jau tagad ir gana daudz izdarīts, lai šo infrastruktūru nostiprinātu. Bet vēlreiz, mēs pēc šī samita pilnīgi noteikti būsim drošākā situācijā, bet tas nekādā veidā neatceļ pašiem darāmos darbus, gan iekšējās drošības, gan aizsardzības sistēmas nostiprināšanā. Un arī tas neatcels uzdevumu diplomātijai strādāt arī tālāk, lai šo klātbūtni gan paplašināt, gan nostiprināt, atbilstoši tam, kā mainīsies situācija. Jo šodien tas ir adekvāti, pēc diviem gadiem. Mēs labi zinām, ka dažreiz situācija mainās, bet es arī ļoti gribētu cerēt, ka būs progress Somijas un Zviedrijas uzņemšanā. Es nezinu, vai šo lēmumu panāks. Tā varētu būt šī lielā. Šī samita mistērija, zinu, ka notiek intensīvas konsultācijas ar Turciju no vienas puses un Somiju un Zviedriju no otras puses, kurās piedalās NATO ģenerālsekretārs. Mūsu absolūtās interesēs, protams, ir jāatvāk šīs valstis sastājās NATO, jo tas ir arī būtiskāk mūsu drošībai. Jā, vēl viens jautājums. Jaunajā NATO stratēģijā tiks arī oficiāli mainīts Krievijas status. Vismaz tāds ir plānots, atzīstot, ka tā vairs nav NATO partnervalsts, bet gan apdraudējums mieram, drošībai un stabilitātei. Vai ir sagaidāma kāda pretreakcija no Krievijas puses? Es teiktu, ka vismazāk man šobrīd uztrauktu pretreakciju no Krievijas puses. Tas, ko Krievija ir izdarījusi gan Ukrainā, gan tas, ko Krievija šobrīd dara, kaut vai organizējot kiberuzbrukums NATO dalību valstīm. Visa tā retorika rāda, ka tas, ko mēs ierakstam NATO strateģiskajā koncepcijā, bija jāieraksta jau pirms laba laika. Iepriekšējā, ja šobrīd vēl pēdējās dienas spēkā esošā koncepcija tika apstiprināta 2010. Gadā, pilnīgi citos apstākļos. Man tiešām liekas, ka vismazāk šobrīd būtu jāsatraucās par kādu verbālu cauri no Krievijas ārlietu ministrijas vai kaut kādiem draudiem. Vairāk tiešām ir jāstrādā pie tā, lai šī izprata nostiprinātos visās 30 NATO dalību valstīs, lai mēs varētu pieņemt vienu otru lēmumu ātrāk, lai mēs varētu vēl vairāk atbalstīt Ukrainu. Samita dienas kārtībā būs arī jautājums par ASV vēlmi jaunajā NATO stratēģijā, kā izaicinājumu pirmo reizi pieminēt arī Ķīnu, ko virkne Eiropas valstu nevēlas darīt, baidoties no tālajošākām sekām, īpaši ekonomikā, kā arī nesaskatot apdraudējumu tieši sev. Sakiet, kāda ir Latvijas pozīcija šajā jautājumā? Mēs pilnībā atbalstam to, ka jaunajā strateģiskajā koncepcijā ir jārunā arī par Ķīnas faktoru. Faktiski pirmo reizi šīs diskusijas par to, ka aliansē tomēr ir arī jāpievērš uzmanība Ķīnai gan tās ārpolitikai reģionā, gan arī, protams, visiem izaicinājumiem drošības jomā, sākot no kibertāpas aizsardzības, beidzot arī izlūkdienas aktivitātēm. Mēs par to jau runājām pirms 3 gadiem. Jā, šie viedokļi par to, kā formulēt, cik daudz rakstīt, ir bijuši dažādi, bet mēs, es domāju, esam tuvu pie tā, lai panāktu vienotu izpratni. Cita starpā, jā, tā ir, ka atsevišķi dokumenti vēl tiek slīpēti līdz pēdējiem brīdiem. Nu, rīt tiek likti galdā valstu vadītājiem. Domāju, ka šeit arī būs panākt tāds lēmums, kas apmierinās visus sabiedrotos,
Nē, bet Latvija no laika gala ir atbalstījusi to, ka gan strateģiskajā koncepcijā, gan risku un draudu analīzē par Ķīnu ir jārunā. Kaut vai ņemot vērā to, ka mēs redzam, kas notiek, kā nav drošības padomes ietvaros šie balsojumi, kaut vai nosodītu Krievijas agresiju, Ukrainā arī zināms diplomātiskais atbalsts, tas ir jāņem vērā. Nu, ko, paldies par sarunu šajā agrējā rītā. Mēs noteikti novēlam gludu un ļoti veiksmīgu samita norisi arī dalību samitā. Un kā jūs minējāt, ka jūs sagaidat, ka tātad tiks pieņemta šī jaunā strateģiskā koncepcija tajā formā, kāda tā ir sagatavot, kas nozīmē daudz lielāku drošību Baltijas reģionam. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs šorīt pie mums.